Agnese, 30 gadi. Ļoti mērķtiecīgi strādājusi uz to, lai viņa būtu tas vai tā, kas viņa ir un kā viņa grib dzīvot. Viņa, manuprāt, vienmēr ir apzinājusies, mazāk vai vairāk apzinājusies, skaidrāk vai neskaidrāk, bet tomēr apzinājusies, uz ko viņa iet un kā viņa grib to savu dzīvi dzīvot un ko viņa grib ar kādiem cilvēkiem gribot kopā. Kā to visu salikt pa kubiciņiem, lai tas tomēr ir tā, kā viņa vēlas. Nu, manuprāt, tomēr izrāde ir par to lineālu vai mērauklu. Nu, kā var nomērīt cilvēku dzīvi, vai to vispār var nomērīt, un kurš tad ir veiksmīgs un kurš nav veiksmīgs. Jo man liekas, ka vienīgais, kas var to pateikt, ir pats sev. Tādā sabiedrības kontekstā mēs skatāmies, nu, ko tad cilvēks viņš arī izdarīs līdz 30 gadiem, nu, ko tad viņš ir sasniedzis, un ja viņš nav neko sasniedzis, tad mēs uz viņu skatāmies tā nedaudz, ok, labi. Nu, varēja labāk, bet iespējams viņš ir laimīgs, jo nav tāda viena modeļa, kas dara cilvēku laimīgu. Es esmu pieaugušais. Es nezinu. Es domāju, ka tā ir mērauka, ko nozīmē pieaugušais. Es nezinu. Thank you.